Ogres kultūras centrs ir būtībā unikāla ēka, celta 80. Gadu beigās ar gandrīz 1500 lielu kvadratūru, bet tajā vēl arvien var atrast jaunas un interesantas vietas, ko pārveidot par kultūras zonām. Tas mums ir izdevies un 14. Maijā mēs atklājām Ogres kultūras zonu, telpu, var teikt, zem grīdas, zem zemes, kur kādreiz bija noliktava un garāžas, tagad ir izstāžu zāle un telpa dažādiem kultūras notikumiem. Man jau tā brīdināja, jau, kad būs kaut kādas telpas, kuras tīrīs un tā, bet es, ka ienācu iekšā, es saprotu, ka viss ir normāli, man pat pilnīgi patika. Bet dabīgi, kad tad viss bija tās kaudzes lūzi, ne? Man jau viņi varēja tā palikt, un es būtu krāsojis un glaznos uz viņiem tur, ja. Lielākoties te viss jauni darbi. Nu, ir viens otrs 5 gadu starpība. Ir viens otrs, jā, citu planētietis un tā. Bet tā lielākoties viss ir jauni darbi. 2-3 gadu laikā taisīt. Pēters Sidars daļai ir ogrēniec, viņam ogrē ir darbnīca, ogre viņš pazīst un bija priecīgs un piekrita šajā telpā izstādīt savus darbus. Pēters Sidara darbi ir īpaši ar to, ka viņam ir izdevies savā radošā mūža laikā no jebkura materiāla radīt mākslas darbus. Un tie bija īpaši piemēroti arī šādai netradicionālai, mazliet industriālai izstāžu telpai. Kā ir ogrē? Ogre tāda vieta, kas nav laikam tāda jauna atklāta. Šeit jau bieži? Nē. Es jau diezgan bieži braucu, un tad mēs nolēmām, ka vajadzētu, nu, Aigas, manas sievas vēlēšanās bija ogrē vienkārši varbūt laiku te dzīvot, nu, atpūsties un tā tālāk no Rīgas un tā. Bet pagaidām mēs nolēmām viņu izmantot kā radošo darbnīcu tādiem darbiem, kurus nevar izdarīt Rīgā. Ogres mākslas zona būs vismaz pagaidām sezonas izstāžu zāle, kas darbosies vasaras periodā. Mūsu plāni ir laikā no maija līdz septembrim vai oktobrim īstenot vismaz divas izstādes. Iespējams, tai būs arī kādi citi vairāk vai mazāk alternatīvu kultūras pasākumi. Nu, un tad slēgsim zāli ziemas guļā un nākošgad jau atkal sāksim ar jauniem kultūras plāniem.